esmu Ainu arhitektūras un pilsētu plānošanas students. Šogad aizstāvēju savu bakalaura darbu saistībā ar dizaina certifikātu pārtelpu Jelgavā. Tad plašākā mērogā esmu ar zilās ērkas ir turvākie tirdzniecības centri apkārt šim tirdzniecības centram Pērnavu ar zaļo ir izcelti tuvākās sporta zonas, kuras iespējams izmantot dažādu vecumu cilvēkiem un ar violētajām ērkām esmu izcēlis potenciālas mērķa grupas, kuras gribētu piesaistīt ar šīs vietas labiekārtošanu. Tās būtu jauniešu grupas un apkārt dzīvojošo senioru grupas. Par esošo situāciju pieņem, ka visi ir braukuši garām, tirdzniecības centra pārnavā vispār iepirkušies kādreiz viņā. Teritorija ļoti nolaista, degradējusies. Celiņi, es pat teiktu, ir brīžiem pat bīstami, gājējiem un velosipēdistiem. Zālēnie ir izbradāti, iemīdz staciņas. Tāpēc pandosu, kas ir pie tirdzniecības centra, viņš vispār nekādā veidā nav piemērots cilvēkiem ar invaliditāti, kurš šeit. Kas attiec uz otro stāvu tirdzniecības centram, ēkas telpas ir tikai daļai aizņemtas, piemēram, kur atrodas aptieka. Pārējās telpas ir stāvu tūkšas. Šajās schēmās esmu izdalījis esošo situāciju piecās dažādās zonās, tirdzniecības saņemtas, telekomu saimnieciskā zona, kas aizņem lielu daļu teritorijas, reprezentatīvā ieejas zona, autobusu pieturas zona, gājējiem paredzētā zona, dotīva gētā un tieta zona. Blakus esošajā schēmā es esmu parādījis galvenos auto un gājēju kustības virzienus, kā ir sarkanajā esmu izcēlis šīs iestaigātās takas, kuras izmantoju savu projektu labai kārtojumā. Par esošo situāciju ārējo faktoru ietekme caurvējš un auto radītais gaismas un trokšņu piesārņojums lielā daļā teritorijas ir iemesls, jo teritorijā ir maz apsādījumu, kokaula apsādījumu skaits. Īpaši caurējā var jūs tirkus teritorijā, kā arī reprezentatīvajā ievis teritorijā. Tā, par vietas identitāti es esmu izmantojis kādreiz teritorijā atradušos Jelgavas mašīnu būvas fabriku, kā savu idejas pamatu, no tā izrietoša ideja bija par Zopratu iesaisti projektā. Šo tēmu pēc tam paplašinot ar dažādiem vide draudzīgiem risinājumiem un cilvēkiem paredzētu teritoriju, cilvēkiem domājušu teritoriju. Tad par projektētu funkcionālo zonējumu esmu sadalījis svešās daļās, stāvlokums saimnieciskajā zonā, reprezentatīvajā ievis zonā, galvenieša atpūtas zonā, mierīgās atpūtas zonā un tajās pastāvīgas zonā, kā arī dzīves zonā. Šeit es esmu izveidojis schēmu, kurā parādīts projektētās autokustības virzienu. Projektā ir likvidēta viena no stāvlokumiem, viņa pārnesa ar tuvāku tirgu, kas ļāva ļāva samazināt auto kustību teritorijā un izsūksošā stāvlaukumā esmu kompensējis ar pazemes stāvlaukumu šajā vietā. Domājot par fiziskajām aktivitātēm un pārējām lietām gājējiem paredzētie kustības virzieni un velosipēdu virzieni. Esmu patāt to šeit.
ir nodrošinātas vairākas velomo vietas vietas šeit. Šīs būtu manas ģentumāras teritorija. Kas arī kādēļ es neesmu iekļāvis bērnu rotaļa zonas teritoriju, tāpēc, ka nesam tikai ierīkotas bērnu rotaļa laukums šajā vietā. Tāpēc es izvairījos no vēl vienas bērnu laukuma veidošanas. Tad nedaudz par katru no zonām. Reprezentīvā ieejas zona ir veidota trijos dažādos segumos. Fruģi segumā, vietējā betona segumā ar iesēdātiem zobritu rakstiem. Idejas nejauktas mēlās no Parīzes. Parīzē izveidota laukuma nosaukuma Miera laukums. Blakus šim laukumam atrodas ārā restorāna zona. Ar domu, ka tika likvidēta spēļu zāle, kas atrodas šeit. Šī ārā restorāna zona ir veidota ar žogu, kurš ir noaltēts ar vīteņaugiem, lai samazinātu vēja ietekmi uz cilvēkiem. Par stāvlaukumu saimnieciskā zonu šeit šādi varētu izskatīties šis pazemes stāvlaukums. Blakus viņam atrastot dažādi veidu kioskiņi. Šis ir stāvlaukums, virzemes stāvlaukums blakus tirgumu, lai cilvēku pārdevējiem būtu vieglāk piekļūt pie šīm ēkām un izkrauties un noparkoties pēc tam arī pat blakus. Šādi griezumā varētu izskatīties šis pazemes stāvlaukums. Tirgus zona ir mainījusi savu izskatu. Sākotnēji viņa bija kā muļnīca tipa ēka, kurā vienmēr bija celebrēšana. Šo vietu esmu pārveikojis tādu kā promenātes stilu veidā, gar ietvi, lai cilvēki garā neļot varētu iegādāties kādu no produktiem, kas jums varētu uzmanāt. Par mierīgās atpūtas zonu tā ir paredzēta vairāk senioriem. Viņu mobilitātes treneži ir izbūvējuši šeit mali. Un otrā pusē būtu dažādi spēļu laukumi, lielas mērā šaka, galdiņi, kurus varētu izmantot kopā ar saviem atdēmiem. Par jauniešu atpūtas zonu es esmu daļēk samazinājis esošo stāvlaukumu. Šo jauniešu atpūtas zonu izveidojot dažādus izklaides elementus, galvijus, kur jauniešiem pasēdē, kā arī treniņšķiers. Un jauniešu atpūtas zonu turpinās arī tirdzniecības centrā otrajā stāvā, kurā tika izbūvētas puķu kastnes, dažādas viļņi. Ar cerību, ka šīs tukšās ēkas tiktu aizpildītas ar jauniešiem interesējošām telpām. Zaļā pastaigas zonā ir izveidota ļoti apdzīvotu māju īs zonā. Tika apgaismota, lai cilvēki arī vakarā tumšajā laikā varētu pastaigāties. Bijušā esošā pandusa vietā ir izbūvēta ārā labierīcība telpa. Un blakus viņai atradās arī pazemes stāvlaukuma liftas, kurš uzved pazemes stāvlaukumā virzemes stāvlaukumā. Virzemes stāvā un otrajā stāvā. Šie ir labie pārcēmi elementi un segumi. Par apstādījumu koncepciju augu sortimentām domājās galdzāļu apstādījumā ar sīpo, puķu un dzienciešu akcentiem. Kokaugu stādījumu teritorijā izrāda, lai mazinātu caurvēju gaismas un trokšņiem, radītu piesārņājumu vietām ar lielu noārmojumu izrādāju ekonomiju. Tātad par secinājumiem teritoriju labvēkārtējums izveids prioritātes labās cilvēku vajadzību un komfortu nodrošināšanu teritorijā. Kvalitātē teritorijā nodrošina aktīvas un pasīvas atpūtas iespējas dažādu vecumu izskatsamītojas cilvēku grupām. Projektā izmantoti praktiski risinājumi teritorijas efektīvākai izmantošanai un izvēlēt viegli uzturami augu sarunu modeļu elementi. Es vēlētu parādīt video, kā šī vieta varētu izskatīties, ja man ir laiks.
Šī būtu reprezentatīvā zona ar restorānu zonu. Šeit mēs tuvojamies tirgus zonai. Šis būtu tas otrais tāds, kas būtu paredzēts jauniešiem. Šī būtu jaunieši otrā izklājas vieta. Pensionāriem tās kā vieta. Pensionāriem būtu. Tu, es parādīšu, kur ir pensionāriem. Cerams, ka bija trāpīt. Tā ir šī būtu tā ārlabirīca, tā, kur varētu izmantot tirgu pārdējumu arī kaut kur vietā. Uz parakas, kā par stāroši meģinisti. Es pamanīju arī autobus pietrus un pietru vietu. Šis pazemes saulokniekam šeit ir tā kā domāts senīvēm. Mobilitātes trenažieri. Viņiem maz dārē var arī labi atšķirt. Nekā jau šis ir padoms līdz, kurš savieno visu tīs stāls. Nu, iespējams viņu izmantot cilvēkiem rindu. Pērnā tai vadākā pasāra ir divas vietas, kas ir tukšas vai pustukšas. Vai nav labāk apgaist to vietu, kur tu iet tikai sasniegt. Rindāls sāks, tu līdz tācīm diskusējas jau jūtas vienkāršas, un šis ir viņķojot to objektu. Jā, nu jocīgies tā pustukša ētikādi, jā. Jā, tu līdz, līdz beigsies, un tam mēs varēsim. Jautājums ir par nu, jēgu vispār, jā. Ir kādreiz tāds jocīgs bija, kad sludinājums pārdot veco māju, dehīgi arī nojaukšanai. Lai nav ar pērnavu kaut kas līdzīgs, jā. Ka labāk viņu noplēst un uztaisīt vietā kaut ko iedzīgi visā kompleksā, nevis stiķētu pa stūrītiem. Un pasāžu līdzīgi, jā, tad arī tāds labi cenu dēļ var runāt kaut ko, jā. Bet tas, ka centrā kaut kur mums vienmēr dārgāks, ir tas tāpat. Jautājums varbūt, vai tu apsvēri šādu versiju? Droši vien jau apsvēri, ne? Es tik kā apsvēri, jā. Bet skatoties uz to, ka nāk teritorijas strauji attīstās, to līdz jau arī atvērsies Lidl veikals blakus. Es domāju, ka tam tirdzniecības centra pērnam vienkārši jāmaina funkcija, viņam nevajadzētu pārtikas veikalām vairāk jāpazēs uz dažādu vecumu, tā kā izklājas vairāk to
Es varētu piekrist tam, ka prāti ir tādas funkcijas maiņa, jo nebūt vērā, ka īpašnieki diez vai viņi būs ar mieru pa savu privāt nost. Skaidrs piebilst, ka šis ir privāti īpašnieks. Ideja ir kā tāda, protams, ir pareiza, jo plakus tur ceļās, bet visi tie, kas investē un ceļ pie savas lielveikalas, dabiski viņi atved bērnam pret uz klientus. Tā ideja ir tāda, ka tas guži tirdzniecības sēdus vairs nav praktiski paņemts. Jā, paņemsim vairākus jautājumus, kur tu reiz kopā atbildījām. Man varbūt tūks jautājums ir tāds mazliņš rezumējums šo prezentāciju, ko gribējām pateikt pirms vārdu, ka šeit ir prezentāts nelielu procesu, arī principā mēs varam nosaukt par nelielu spēju ideju. Kaut kādā noteiktā reģionā pilsētas reģionā. Tur mēs gribējām akcentēt, ka pilsētas attīstībā un pilsētu vidē ir svarīgi ne tikai lielie parki, lielās centras, lielie objekti, bet arī svarīgi ir šie mazie lokāli mikrorajonas augstākā saviem mazajiem mikrocentriem. Un ka šī spēja attīstība ir tikpat svarīga, lai cilvēks notiek šajā vietā un arī interesantās centrās. Mēs labi zinām kaut kā no principus pilsētas atrasāties un pārbūt pilsētas. Tiešie mazie stūri, kvartāvi stūri, iekšpagalmas skvēri, tāpat tas turpinājums kūtīgā taustos. Mēs ļoti labi redzam, kā tu sastāji. Tas ir tas varbūt, kas jāgalā pietrūkst šī identitāte. Ne tikai pilsētas, bet arī atsevišķi rajona identitātes. Labi, paldies! Lūdzu, jums trīk! Jā. Skatoties pirmo gadu šo prezentāciju, ir viena ļoti būtiska lieta. Nav izvērtēt ziemas apstākļi. Es nezinu, vai tas ir mācību procesā, jo tas ir nu, šīs idejas droši vien, ka smeļ Eiropas pilsētās. Bet man liekas, ka tas, tā ideja smelšana drīzāk būtu jāņem no Skandināviem, jo te gan šajā prezentācijā, gan pirmajā netika apsvērta ziemas apstākļi izvērtēt. Tā ir viena lieta, un otrs arī piebildi tikai šī te Zobrata ideja, neņemiet idejas, nekopējiet viens pret vienu no ārzemēm, citādi tiešām Jelgavē nebūs identitātes. Un ja rūpīgi paraksieties internetā arī šie gaismeti Karātavas, ir neveiksmīgs kopēts, neveiksmīgs projekts no Barcelonas viena studenta darba. Ja? Tā kā, iedvesmojieties, bet meklējiet savās galvās risinājumus. Komentāri šiem komentāriem. Par to interesi nošanās no citām valstīm. Par tiem zobratiem bija tikai neliels fragments, ko es paņēju. Tikai tie soliņi un tas raksts vispārējais tā kā bija pielīdzināts līdz ar manu projektu izstrādi. Tas nav gluži tā, ka viņi būtu grūti kopi, bet... Meklējam Jelgavas identitāti. Jā, meklējam Jelgavas identitāti, nekārši sanāca nedaudz paskatoties. Tas ir jauns, bet tas ir normāli. Par ziemu, vai tika vērtāts, vai tādi izcības nav izpējis, bet jā, tur bija atracījies, šīs visas atracījies būs sniegāks, rūsēs un tā tālāk, jā. Bet kā? Skandināvieši, tad esi atracījies. Bet, viņas nav tik sarežģītas lielas, tā kā... Nē, es tikai izdodīju. Nē, nu, es esmu svarprāt. Būtu pat jāpazonot par to, vai ne? Graudzāls būs vienam. Tas ir mēs pazonot. Kāds jautājums, komentārs? Nedaudz aizstāvītāji pasta salā. Jā, pasta salā arī ir izbūvēts sportlaukums, un viņš slāk funkcionē kā pasarā. Jā, tieši gribēt minēt. Kad arī tiesam augstā laikā, kad bija visupināja ierobežojumi, ja tur stāvēja rindā. Tā kā tā, es domāju, ka vajag vēl vairāk kādā mikrorajonā. Tas arī izskatēja arī mūsu aptaurinā, ka iedzīvotā īpaši jaunā paaudzes, es vēlmai šāds sporta laukumi būtu arī mikrorajonus. Lai šīs arī rindas, kas ir pasta salā, lai tas būtu arī mikrorajonus.
Kāda vēl te viedokļa ir? Es redzu, ka te ik pa laikam apspriež jaunieši, kā jaunieši paši uz to skatās, vai te dāmas ar visu laiku rosās kaut ko komentē fonā? Mēs par riteņiem. Mēs tā kā neredzējām, jā, kur riteni atstāt, lai aiziet uz veikalu un kur braukt. Tur man tur, jā, kas jāmet līkumi ap graudzālē. Riteņi novēd stācijas ierīdes vienkārši izstrādes laikā. Tāpat kā šie trenižieri, viņi vienkārši uzskatā parāda no paši programmas tā kā paņemt. Es neesmu viņus spējos, viņi realitātē daudz savādāk nekā. Jāni, šeit tev tagad jāgriežās par 180 jautājums ir no šeitas. Cik es pats esmu redzējis, tad ērnā vai rapā. Un tas ir dzīvējumās vajadzis, kur pārsvarā dzīvo vecāki gadi gājumi cilvēki. Un es tāpat kā vīrietis teica par to aizņemtību veikalu, ka es neredzu, ka tie veikali būs tik ļoti aizņemti, jo tas nav centrs. Un vienkārši, manuprāt, tu nav tik liels pieprasījums, kā būt, ja šādu iepirkšanās centru būvētu centrā. Tur būtu bija pārdomu procesu par šo. Droši vien jau bija tie jautājumi, jau atbildi, viņi jau zinu. Slāk strīdēties. Vēl jau laiks ir pastrīdēties. Es domāju, sāc! Es tikai domāju, ka tas slāpums nav tik liels. Tas ir vienkārši vēl viens vieta Jelgavā, kur varētu izpausties un tā kā attīstīt. Kā tomēr reprezentatīvu vietu tomēr no Rīgas braucošajiem vai jebkurām interesantam, kas tur varētu piestāt. Tas nav gluži tikai tie iedzīvotājiem, kas tur dzīvo, bet tā kā visiem, kuri tur pamanīs šo vietu un tā kā vēlēsies apmeklēt. Mhm. Vēl kādi jautājumi? Jā, būtis. Komentārs vēl par tiem jauniešiem skatījos. Man šeit patīk tās perfektās vides un visi tie koncepti. Kaut kā pēdējā laikā, man liekas, ka jaunieši drīzāk augst pēc tādiem Kalvijas ielas kvartālu variantiem. Vēc industriāla teritorija, kurā ir palets un virteņu augs un tam līdzīgi. Kā tas varbūt iet? Un otrs komentārs, man liekas, pēc toši, ka es esmu tur bērnībā un bērnība audīs, ka tās sarkanās krāsas saglabāts. Es domāju, ka jaunā projektā vietā no sēmjām. Es pasāc nekādēju mainīt, tāpēc viņi vairs nevarētu atpazīt, ka tas ir vērnos lauk. Bet būs komentārs par to veco vidi vai jauno vidi un jaunieši, vai, teiksim, apsverot to jauniešu vidi tika domāt? Es saprotu, ja tā būtu tāda industriāla vide kā tāda, bet viņai nekādu tāda, uz kā uzlūvēt kaut ko tādu vecveicīgi nav. Tas ir tā kā sāk visu no jauna. Es vecējos korpusos ir šārums. Nu, jā. Te nav tā. Jautājumi. Nevis komentāri. Ko tur vēl vajadzētu? Viens ir, ka vajadzētu tur doktorātu, jo nekas nemainās sen ar medicīnu rehabilitācijas vietu, kā čalku. Jo Pārlielupē nav tādas, re? Tirdziņš arī populārs cilvēki tieši raidē, tie, kas nav šeit, saka, ka tur viss to vajag un ka tā kā prasās attīstīt. Nu, tie ir, laikam, vairāk komentāri un priekšlikumi nākamajiem projektiem. Nu, lūk, nebija izvērtās diskusija, kas parāda tikai, ka šī vietas identitāte vai šo rajonu identitāte, ka viņi ir aktuāli un viņi ir būtiski pilsētu vidē. Domāju, ka nav pareizi mēģināt visas funkcijas koncentrēt centrā, iepirkšanos, atpūtu, pastāju, ka tieši tāpēc ir šie dažādie rajoni pēc struktūras, pēc uzbūves, pēc sociālā statusa, un ka katram šim rajonam atrodot šo identitāti un piedāvājot tās funkcijas un to telpu vidu, kas nodrošina, papildina šo identitāti, mēs iegūstam tikai daudzveidīgāk šo pilsētu, izteiksmīgāk, ja, un raksturīgāk, un arī jaunieši. Noteikti var definēt vietas arī ar tām pašām paletēm un sarosējušām konstrukcijām un kāpelējumam, skraidāmam, tāpat pensionāriem. Un ja vairāk šādu pārdomātu, strateģiski pārdomātu vietu būs, tas notiek pilsētas plānošanas līmenī,
saprotot, ja, teiksim, kādu rajonu, kādā virzienā attīstot. Mēs jau cilvēkiem dot šo virzienu, šo signālu, ja, teiksim, kāda būs mūsu pilsēta un ar ko mēs varam rēķināties. Tāds bija, laikam, šīs prezentācijas, nu, tas galvenais mērķis. Mm-hmm. Parādīt tāds iedzis, mums vēl kādu jautājumu komentāri par šo? Jo es zinu, ka pēc tam mums būs divas prezentācijas, ko domā paši cilvēki, vai ne? Jo svarīgi, ka ir jautāt pašiem cilvēkiem uz to, ko mēs tikai šeit esošie domājam. Un otrā prezentācija mums būs no OPO, kurš stāstīs par dažādām vīzijām, vai ne? Un tā. Tā kā, varbūt tev ir pašam tāds kopsavēlkošs komentārs par savu pēcsajūtu, pēc reakcijām cilvēku par to, ko tu stāstīji, un milzīgs ledus. Man tiešām priecēja, ka tomēr cilvēki domā, ko tur varētu vēl pielikt lāt tam tirdzniecības centram, kas bija tiešām pārsteigts. Es ceru, ka tā vieta tomēr, pat ja ne šādi attīstījos, bet kaut nedaudz tā kā mainītu savu izskatu, jo es saprotu, ka šāda projekta izmaksas ir ļoti lielas, bet nu, tā teritorija ir jau vajadzētu labi iekārtot steidzam. Nu, brīdzi, vēl komentārs, jā, lūdzu. Komentārs. Patiešām tikai komentārs, jā. Paldies, Jānim, ka par šo funkciju mājiņa ir tās godīs, kas patreiz tur ir tās ir nožēlojams, un viņām tur īsti nebūtu vieta, jā. Tur būtu kaut kas daudz modernāk un skaistāk redzēt. Bet, ja par funkciju mājiņu, tad man pirmais, kas nāk prāt, tas ir kino. Un tad riņķi apkārt šī te visa infrastruktūra, ko es atzīmēju, tas būtu perfekti. Vieta, tas ir tas, kas jaubā nav. Runas iet gadiem, bet nav kinoteātra. Tā kā tā varētu būt ļoti laba vieta, varbūt neliela, bet konkrētā mikrorajonā. Un es domāju, tur būtu ļoti svētīgi, un tā vieta būtu apdzīvot. Mm-hmm. Paldies, Jāni. Vēl viena ideja tev, Jāni, ko pierakstīt, jā? Labi, es domāju, mēs varam teikt vēl, vai jūs gribētu ko pierakstīt? Jā, jā, protams, mums laiks vēl ir. Pazemes stāvvietu auto. Nākotnē būs komunisms, visi brauksim ar kopiedošanas mašīnām, vai stāvvietu vērts tur būvēt, jo tā ir liela izdevuma. Stāvoklis vienkārši izbūvēts, lai cilvēkiem, kuri dzīvo šajās daudzdzīvokļu ēkās, būtu, kur tās mašīnas atstāt. Tāpēc, ka centrā es saprotu, ka ir liela problēma ar to mašīnu atstāšanu tieši. Mm-hmm. Lielajās pilsētās jau grūti ar mašīnām, liela pilsētās pārtās un mazajām arī. Es šo teritoriju negribēju vairāk mašīnu kā stāvlākumu izveidot, bet vairāk tā kā tas vēl mēs cilvēkiem iedomāt. Manuprāt, tādējais ideja par pabārtāt mašīnas zem. Tad tā, lai tas ir tā, kā ir šodien, bija tā, varbūt tas vairs nebūtu tā. Tā, lai viss ir. Nu, es kā reizīm atvalstīju šīs pazemes autostāvēs, manuprāt, mums vajadzīgs viss šies lielos mikrorajonu iekšpagalmos, lai tās mašīnas papās zem zemes, lai ir tās vietas atrod cilvēkiem, lai tur uzbūvēt rotaļlaukums, kur bērniem iet un pensionāriem, kur vingro, un tad tālāk no bērnu kapiem viņas dabūt. Tu es domāju par tendenci uz kopietošanas transportiem. Aha. Protams, jā, tā skaitā, jā, bet tas, kas šobrīd tarās mikrorajonas, tas ir nožēl. Katastrofāli trūkās autostāvēt. Un arī sabiedriskajās cilvēku sūtējās aptaujās sabiedrisko transportu arī. Tā kā, es domāju, teiksim paldies Jānim par atbildēm.